Lai svētki aizritētu patiešām uz priecīgas nots, operatīvie dienesti atgādina, Jāņķis svinēt prātīgi. Jā, elementāri un arī visiem zināmi drošības noteikumi šajās dienās ir pat būtiskāki nekā citkārt. Jā, un turmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieku vietnieks Jānis Grīnbergs. Labrīt! Labrīt! Jā, mēs pirms brīža runājām ar valsts policijas pārstāvu arī par drošību valsts svētku laikā. Svētku laikā valstī, kā glābēji, kā ugunsdzēsēji aicina šo svētku svinēt, kas ir tie būtiskākie atgādinājumi? Laikam nekas daudz nav mainījies. Es domāju, gadu no gadu mēs vienmēr atgādinām būt uzmanīgiem, piesardzīgiem, zināt drošības noteikumus, zināt, kur dodamies, kur atrodamies. Ja arī vajag kādreiz piezinīt uz 112, arī noteikti mācēt izskaidrot, kur mēs esam. Zināt tās vietas, kur drīkst uguns, kurs kurināt, kur nedrīkst, un varbūt es tiešām ieteiktu arī šogad, ņemot vērā šo augstu uguns bīstamību, tomēr vairākas reizes pārdomāt, vai tā ir tā īstā vieta, kur to vajadzētu darīt. Pamatīga tveica valda ārā, un skaidrs, ka daudzi veldzēji meklē pie ūdeņiem, bet par drošu uzvedību pie ūdeņiem un īpaši bērnu pieskatīšanu noteikti jāatgādina vēl un vēl un vēl. Jā, šo tiešām arī mēs cenšamies katru reizi stāstīt, ne tikai svētkos, tātad, ja mēs dodamies pie ūdens, bērnu pieskatīšana tā vispār pirmā lieta, nevajadzētu atstāt ne uz vienu sekundi bērnu, ja tā drīkst teikt, novārtā un neskatīties, ko viņš dara. Tās tiešām ir ļoti svarīgi. Bet, ja sekls turpat maliņā? Ko lūdzu? Ja tāpat maliņā, sekls tur. Nevajag arī būt maliņā, tiešām ūdens ir ūdens un bērnu uzvedība arī ir dažāda. Mums tiešām statistika ar noslīkušajiem un teiksim tā, problēmas uz ūdens ir diezgan daudz un šo tiešām pieskatām un domājam, ko daram, skatāmies, ko lietojam, ko nelietojam, kur un vai tas tiešām ir šī konkrētā gadījumā vajadzīgs. Pieskatīt bērnus noteikti nozīmē tiešām skatīties uz to bērnu, nevis skatīties savā telefonā. Noteikti, jā. Kā ir ar šīm ugunskur vietām, kur tad tās drīkst, kur tos drīkst, kur nedrīkst, kā pareizi ierīkot, protams, arī te var grilu pieminēt, jo dažādas garšīgas lietas vēlas pagatavot uz griliem, kā ir ar šo? Grils noteikti būs viena no drošākajām vietām, ja viņš pareizi tiešām ir ierīkots un tā varbūt nav tā lielākā problēma. Protams, arī jautājums, kur to grīlu ielikt. Varbūt uz glūžas balkonu arī nevajadzētu viņu kurināt, ja par to runājam. Bet par ugunskuriem tiešām ir tā, ka ja tā vieta nav speciāli sagatavota, nav ierobežots, nav varbūt arī tas ūdens, kur iespējams būs nepieciešams kaut ko apdzēst, par to vajadzētu padomāt. Tādās vietās, kur tas jau nav iepriekš sagatavots, zeme varbūt nav un tā grunts, kur viņš tiek kurināts, nav sagatavot, nevajadzētu viņu tur kurināt, jo nedomājam tikai varbūt šajos gadījumos par to, cik varbūt būs jautra tās 5 minūtes, padomājam arī par to, kas varētu būt pēc tam, un varbūt ne tikai vienu dienu, bet varbūt vairākas nedēļas gan glābšanas dienestam, gan varbūt arī valsts meža dienestam vajadzēs ar šīm problēmām pēc tam atkal strādāt. Atgādināju būt piesardzīgiem nekad nav par daudz, tā pašā laikā, diemžēl, ikdienā daudzi no savām kļūdām tikai spiest mācīties, bet par režīmu kādā jūs strādāsiet. Jo es pieļauju, ka reaģēšana uz izsaukumiem tas ir viens, bet to gatavības pozīciju sagatavot, lai varētu uz izsaukumiem, ja tādi gadās reaģēt, tā ir jāpielāgo svētkiem. Principā resursi mums ir tik ir, mums nav pastiprināta vairāk režīma. Man grūti pateikt, varbūt valsts policijai tāds ir plānots, ja mums nē. Tās brigādes, kas mums ikdienā strādā, tā arī strādā. Ja, protams, būs lielāki notikumi, ko mēs ceram, ka nebūs, mēs, protams, aicināsim cilvēkus no dežurmaņa brīvā laika arī iesaistīties notikumu likvidācijā, bet jāsaka tā, es gribētu novēlēt visiem priecīgus, lustīgus un droši vien slapis Jāņus, bet arī ugunsdzēsēji mierīgu, teiksim, šo te svētku pavadīšanu, vai tas ir mājās, vai arī tas būtu varbūt dienestā. Jā, starp citu, Grīnberga kungs, jūs esat Jānis vai kolēģi atceras jūs apsveikt svētkos? Jā, parasti jā. Par to ir prieks, jo daudz sūkstās, ka kā tu priekšnieku vietnieku neatcerēsies apsveikt svētkos? Tas nav saistīts ar priekšnieku vietnieku, vienmēr ir apsveikuši, bet es nekad neesmu uztvērs savu vārdienu kā vārdienu, tā kā tas drīzāk kā valstisks pasākums. Jūs pārzināt stāstu, kādēļ jums tika dots vārds Jānis? Jā, zinu. Tāpēc, ka manu vecotāju sauc Jānis. Tas viss cieņa vecotājiem. Kas jums Jāņos garšo vislabāk starp citu? Jāņa mielas tā.
es nebūšu laikam orņēls, man vienmēr ir garšojas gaļa, tad grillēta gaļa man garšojas labāk, jā. Pareizi atbildi, Grindarkungs bija šeit, jā. Pateikšu godīgi. Nu nav tas mans mīļākais ēdiens. Bet es taču drīkst piedāvāt, vai ne? Šajā arī tā noteikti. Ir delikatesīte, bet mēs jūs arī tā vienkārši prom nelaidīsim. Uzņemšos Jāņu. Apvainagosim. Apvainagosim, jā. Lai skaisti izdodas tiešām mierīgi nosvinēt Jāņus. Un noteikti, jā, vēlēsim, kā pats arī minējāt, mierīgus svētkus gan glābējiem, gan, protams, arī visiem citiem operatīviem dienestiem. Paldies jums ar priecīgu svētkus. Paldies. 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 Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas priekšnieks vietnieks Jānis Grīnbergs šorīt pie mums.